Nu ko, es mūs visus pēdiņās apsveicu. Nākamais Latvijas valsts prezidents ir ievēlēts Edgars Rinkēvičs. Paldies par uzmanību. Nu, būs jauna valdība. Pilnīgi iespējams. Būs. Gan pirmajā balsojumā, gan otrajā es plusiņu pieliku Ūdim Pilēnā. Ja godīgi, es negribu, ka virs mūsu pils plīvotu šis te varavīksnes karoks. Mēģinām, darām un mums izdosies. Dievs svētī Latviju. Vili, nu tu nobalsoji par nākamo valsts prezidentu? Es nobalsoju par Ūdu Pīlēnu, bet ir pilnīgi skaidrs, ka viņš nebūs prezidents. Tā varbūt uzreiz par Rinkēviču bija vērts balsot un nav ko tur ķepāties. Nē, es principā, tas nav manas vērtības. Es esmu par tradicionālām ģimenes vērtībām un es vienkārši nevaru balsot. Mani vēlētāji man nesapratīs. Un otrs ir tas, ka nu, būs jauna valdība. Pilnīgi iespējams. Būs. Būs jauna koalīcija. Ir jau tāda prognoze, ka it kā jau no jūlija. Nu, tā pamazā. Ko tu balsoji, Vili? Es neteikšu. Linda, pa ko tu balsoji? Protams, par Pilansu. Tas būs redzams biļetes. Tā varbūt pa Pinto, ne? Nē, nē. Nē, nē. Protams, Pinto kundze, kāpēc es par viņu nebalsoju, varētu pateikt arī daudz skarbāk. Pietiek ar to, ka Pinto kundze nedzīvo Latvijā, kas, man liekas, ir pietiekams iemesls, lai par viņu nebalsotu. Nebalsot, un, protams, arī tas, cik viņa aktīvi atbalsta visu šo LGBT kustību un tā tālāk. Man visvairāk jau pārsteidz. Neiet kopā ar mūsu vērtībām. Man jau visvairāk pārsteidz, kad viņa bija 900 sekundēs un kad bija jautājums, kādu, ko viņa galvenais, ko viņa pa Latviju nesīs pasaulē, viņa atbildēja, ka pats galvenais. Tas ir tas, ka Latvija zaļa un tas, ka nemainīgs tur atbalsts tur Ukrainai, kaut kas pa Ukrainu. Vilē, kā domā, kas būtu numur viens, kas valsts prezidentam būtu jānes pa Latviju pasaulē? Es domāju, ka pasaule par viņu runās daudz. Par viņu orientāciju. Nē, nē, nē. Jautājums, kā tu domā, kas valsts prezidentam būtu jānes pats galvenais pasaulē par Latviju? Nu, ko šādas mazas valstīs prezidents vispār kaut kur var nest? Tad, kad Latvijas valsts prezidents uzstājās, ano, tad parasti tur piektā daļa labi jāno valstu pārstāvi ir zālē. Kā? Nu šodien no dažām runām tāda sajūta, ka ar Latvijas prezidentu tiek saskaņoti pasaules procesi, kā tur, nezinu, Amerikas vai ja Eiropas. Ja viņi neko nesaskaņo. Porziņus var nest Latvijas vārdu pasaulē. Daugaviņš Kaspars. O tie nes Latvijas vārdu pasaulē. Nu, ko Rinkēvičs, kādu vārdu viņš nesīs? Vienu viņš nesīs pasaulē. Tas būs pārsteigums daudziem. Pārstāvēt visas iedzīvotāju intereses, es man pilnībā. Ramon, saka, lūdzu, tagad notika jau otrais balsojums par Latvijas prezidentu. Kā tu nobalsoji otru reizi? Tev roka nenodrebēja? Pilnīgi nemaz, jo es jau savu izvēli biju izdarījis labu laiku iepriekš. Gan pirmajā balsojumā, gan otrajā es plusiņu ieliku Ūdim Pilēnā. Es domāju, tu ļoti liederīgi paskaidrot, a kā notiek vispār vēlēšana, jo mēs šodien runājam tikai pa pirmo kārtu, bet ir vairākas vēlēšanas. Var lūdzu īsumā izstāstīt? Jā, tātad pirmajā kārtā katram deputātam ar viņu vārdu un uzvārdu ieldoda biļetenu, kur ir visi trīs prezidenta amata kandidāti. Un tātad vienam ieliek plusiņu un diviem ir jau jāieliek arī plusiņš, bet balsojuma ailītē pret. Otrā kārta, kas tagad tikko notikās, ir tieši tāda pat, tā joprojām ir visi trīs prezidenta amata kandidāti un atkal ir jāizvēlās viens. Pēc tam nākošā kārta būs tātad viens jau kurs atkritis, kuram ir vismazāk balsu pēc otrās kārtas, ja? Un tad būs palikuši tikai divi un uzvarētājs būs tas, kurš būs savāks vairāk kā 50 balsu. Tātad nākamais balsājums būs pēdējais balsājums. Jā. Paldies. Marijonis gribēs piest atkritus. Man ir mūsu visu. Vairākas reizes man uzekrāts ik Instagram. Jā, nē.
nopelnīts. Edmund, tu jau nobalsoji pirmo reizi? Jā, pirmo reizi. Par ko balsoji? Jā, pirmo reizi savā mūžā, pateicoties tam, ka pateicoties saviem atbalstītājiem, pateicoties saviem vēlētājiem, es piedalījos šajā tik ļoti svarīgajā, manuprāt, dienā un vietā, kad tika vēlēts Latvijas valsts prezidents. Par ko nobalsoji? Es nobalsoju par Uldi Pīlēnu. Tā kā būtu vajadzēja par Inkeviču un Miers? Ja godīgi, es negribu, ka virs mūsu pils plīvotu šis te varavīksnes karoks. Tiešām negribētu, jo es esmu par dabiskas ģimenes vērtībām, par kristīgām vērtībām. Es atbalstu mūsu partijas programmu pilnā apmērā. Un man patika tas, ka mēs jau sākotnēji, jau trīs mēnešus atpakaļ pateicām, par ko mēs balsosim. Mēs spēlējām ar atklātām kārtīm. Man drausmīgi nepatika tas, kas te notika, šis te politiskais tirgus. Protams, ka tas droši vien pieder pie lietas, bet es neesmu tāds cilvēks, man tā nepatika. Man patika spēlēt ar atklātām kārtīm. Es pasaku, par ko es balsošu jau iepriekš, un cilvēki var rēķināties ar šeit, ar tiem partneriem. Īsti es nezinu, kā varēs pēc tam rēķināties. Varu tikai tev novēlēt, lai, nu, droši vien jau, ka būs tā otrā balsošanas kārta, lai tev arī otro reizi roka nenodreb. Paldies. Balsu skaitīšanai vārdā Saeimas deputāts Rihards Kols. Augsti godātais Saeimas priekšsēdētāja kungs, cienījumie godātie kolēģi, klātesošie. Saeimas balsu skaitītāja sēdes protokols numur 10 par balsošanas rezultātiem ievēlot valsts prezidentu. 2023. Gada 31. Maijā Rīgā Saeimas namā vēlēšana zīme numur 8. Kopumā izgatavotas 110 vēlēšanu zīmes, deputātiem izsniegtas 87 vēlēšanu zīmes, sabojātas un nomainītas neviena, dzēstas atlikušās 23, no vēlēšanu kastas izņemtas 87, par derīgām atzīts 87, par nederīgām atzīts neviena, pret visiem kandidātiem balsots 10 vēlēšanu zīmēs. Līdz ar ko par kandidātiem nodotās balsis. Uldis Pīlēns 25 par, 62 pret. Edgars Rinkevičs par 52, pret 35. Balsošanas. Apsveicam par Latvijas valsts prezidentu. Līdz ar ko balsošanas rezultāts. Par 11. Latvijas Republikas valsts prezidentu ir ievēlēts Edgars Rinkevičs. Apsveic. Edgars.
Apsveicam Edgaru Rinkeviču ar ievēlēšanu Latvijas valsts prezidenta amatā. Un tagad vārds Latvijas valsts prezidentam Edgaram Rinkevičam. Godātais Saeimas priekšsēdētāji, cienījamās deputātes, godātie deputāti, mīļie draugi, vispirms es gribu teikt lielu paldies visiem Saeimas deputātiem par dāvātu uzticību. Es gribu teikt paldies tiem, kas man atbalstīja, un paldies tiem, arī kas neatbalstīja. Es domāju, ka šis process, šīs debates, gan arī diskusijas ar maniem sancenšiem parādīja, ka Latvijas demokrātija ir ļoti augstā līmenī. Es gribu no savas puses solīt to, ka es darīšu visu, lai mūsu valsts plauktu, lai tā būtu droša, lai mūsu sabiedrība būtu saliedētāka, un pilnīgi noteikti esmu gatavs ciešai sadarbībai gan ar Saeimu, gan ar valdību. Es gribu teikt arī lielu paldies līdzinējam valsts prezidentam Egilam Levitam par darbu, un es gribu teikt arī lielu paldies saviem diviem sancenšiem, Uldim Pīlēnam un Elīnai Pinto. Man jāsaka, ka mūsu diskusijās pēdējo 2-3 nedēļu laikā mēs atradām varbūt pat vairāk kopīgo nekā atšķirīgo. Un tas ir tas, ko mums būtu jādara visiem. Vairāk meklēt kopīgo, vairāk vienoties, vairāk strādāt kopā, nekā vairāk strīdēties. Visbeidzot, ņemot vairāk to, ka man vēl būs tas gods jūs uzrunāt, es šodien negribētu daudz runāt, bet es gribu teikt, ka mēs esam tādā brīdī, kur no vienas puses Latvija ir ļoti sarežģītos apstākļos. No otras puses, šīs vēlēšanas notika tādā gaisotnē, kad tikko mūsu hokeja komanda atnāca mājās ar bronzu, un pavisam drīz mēs visi, neatkarīgi no politiskās pārliecības, neatkarīgi no saviem uzskatiem, vienosimies dziesmā un dejā dziesmu un deju svētkos. Izmantosim to pacēlumu, kas ir arī šeit, ikdienas darbā, lai mūsu valsts attīstītos, lai tā būtu drošāka. Un pēdējais, es domāju, ka tiem mazajiem zēniem un meitenēm, kas šodien varbūt sapņo kļūt par hokejistiem vai prezidentiem, kam varbūt liekas, ka tas ir nesasniedzams sapnis tiem jauniešiem, tiem pusauģiem, tiem cilvēkiem, es gribētu teikt, ka ja jūs no sapņiem pārējiet pie darbiem, ja jūs tiešām esat gatavi dažreiz sadauzīt tā stikla griestus, pat ja kādreiz jums liekas, ka jūs nesaprot, pamēģiniet un jums izdosies. Tieši tāpat kā mums visai valstī. Mēģinam, darām un mums izdosies. Dievs svētī Latviju!